uzsāksim sēdi. Šodien esam 7 dalībnieku sastāvā. Šīs dienas darba kārtībā mums ir viens jautājums par teritoriālās komitejas priekšsēdētāja ievēlēšanu. Un ziņo mums vieta Lagnā, bet laikam jau neziņos šodien. Ziņos? Nebūs ziņos? Jā, aicināsim Ivetu ziņot. Labdien! Tātad, pamatojoties uz pašvaldību likuma normām un saistošajiem noteikumiem, ņemot vērā, ka iepriekšējās komitejā tika pārtraukta teritoriālās komitejas priekšsēdētāja amats, nebija visādā ziņā uz doto brīdi lūdzu izvirzīt priekšlikumus par jauna priekšsēdētāja ievēlēšanu teritoriālajā komitejā, lai varētu veikt balsojumu par jauna teritoriālās komitejas priekšsēdētāju. Tātad lietvarī arī ir pievienots priekšlikums, ko izvirzīju es, par teritoriālās komitejas priekšsēdētāja amata kandidātu virzīja deputātu Artūru Šķesteri. Vai kādam ir kādi jautājumi? Man ir jautājums. Tas ir tāds partijas lēmums vai kā citādi, jo mēs zinām zemnieku partijas Gunārs Mieli, kas ir pieredzējušāks kā deputāts un arī jautājumos, kāpēc viņš netiek virzīts, vai tas ir tāds? Gunārs Smēlis šeit nav kā komitejas vispār loceklis, un arī priekšsēdētājs ir jāizvirza no komitejas dalībniekiem. Tāpēc no esošiem komitejas dalībniekiem mans priekšlikums ir izvirzīt Artūru. Skaidrs, tas nav saistīts ar politiskajiem balsīm, jā? Jā. Mēs jau pieredām pie uzvārda. Vēl ir kādi jautājumi? Tā, redzu. Pieteicies. Anita arī bija pieteicies. Jā, es. Ja jautājumu vairāk nav, tad es aicināšu uzsākt. Pareizi. Mēs pieredām pie uzvārda, liekam uz balsošanu. Paldies par atbalstu. Tad aicināšu arī uzsākt balsojumu par priekšlikumu. Slēgšu balsošanu. Tātad mums no visiem 7 dalībniekiem ir vienbalsīgi par. Un tad tagad arī sanāk uzsāksim balsošanu par teritoriālās komitejas priekšsēdētāju ievēlēšanu. Visiem nobalsojuši. Balsojumu slēdzu un vienbalsīgi par mēs esam ievēlējuši Artūru Šķesteru par jauno teritoriālās komitejas priekšsēdētāju. Ar to arī viņu apsveicu. Veiksmi darbā. Tā kā turpmāk nododu vadību tev. Jā, jūs varbūt no savas puses arī komentāru nelielu Artūru apsveicam, jo teritoriālā komiteja arī viena no svarīgām komitejām, tāpat kā visas pārējais. Un šeit ir deputātu loks, kuri diezgan aktīvi ir strādājuši, jo mūsu teritorija, mūsu robežas, tas ir viens no galvenajiem kritērijiem, kas mums ir. Un, teiksim, tā pareiza saimniekošana un kontrolē, un tās ielas, un vienkārši tā visa logistika, tas arī, teiksim, tā viens no mūsu mugurkauliem, mūsu, teiksim, tā novada attīstīšanai. Novēlējums veiksmē, lai jums veicas, pievēršot tam visam visvairāk uzmanības, un vienkārši, lai šitais amats nebūtu tikai kā nosaukums, un tā kā status, bet arī, lai būtu noteikts arī darbs. Vēlu veiksmi. Līdz ar to arī šīs dienas komitejas sēdes slēdzu.